Šodien Liepājā atklāja Latvijā pirmo nevalstisko organizāciju izaugsmes inkubatoru, kur pieredzējuši mentoru vadībā, tā dalībnieki mācīsies piesaistīt finansējumu dažādu ieceru īstenošanai. Inkubatoru programmā jau uzņemtas 11 Liepājā strādājošas nevalstiskās organizācijas. Turpin Ines Ķestere no TV Kurzeme. Šobrīd Liepājā reģistrēts vairāk nekā 1100 dažādu nevalstisko organizāciju. Aptuveni puse no tām ir dzīvokļu īpašnieku biedrības, savukārt pārējās darbojas gan kultūras, gan sociālās palīdzības, vides aizsardzības un vēl dažādās jomās. Lai gan pašvaldība regulāri ar projektu konkursu starpniecību finansē nevalstisko organizāciju aktivitātes, daudzas idejas nav īstenotas tieši naudas trūkuma dēļ. Ar naudas piesaisti ir diezgan grūti, tāpēc ka mēs saprotam, ka tā ir tāda atsevišķa sadaļa. Tas ir tāds atsevišķs menedžments. Mēs visi kaut kur strādājam savos tiešajos darbos, un tas ir tāds mūsu, teiksim, sirdsdarbs. Bet mēs esam gatavi tā kā šobrīd atdalīt laiku tam, lai mēs saprastu, kā to varētu darīt, kā to salāgot. Projekts tas ir uz visu brīdi vai uz kaut kādu termiņu, jā, un tad jādomā, kā attīstīt tālāk. Mēs uzsakam atbalstīt vecākus, kam bērni ir autismu, tad šitais to, ko mēs gribam attīstīt, un nākamais tas ir sociālais bizness, jā, pie kā mēs arī strādājam un turpinam strādāt, jā, un ceram to attīstīt. Lai iemācītu nevalstiskajām organizācijām piesaistīt naudu no Eiropas fondiem, Liepājas pašvaldība izveidojas pilotprojektu nevalstisko organizāciju izaugsmes inkubātoru, kurā to pārstāvis apmācīs pieredzējuši uzņēmēji. Pašvaldība šobrīd šajā NVO izaugsmes inkubātora pilotprojektā būs investējusi 10 000 eiro. Nu, tas, uz ko mēs ļoti ceram, ka šīs biedrības pēc šī inkubācijas procesa būs kļuvušas spēcīgākas un piesaistījušas no ārpuses vairākus 100 000 eiro. Dalībai inkubatorā pieteicās 17 nevalstiskās organizācijas, bet tika atlasīts 11, vadoties pēc to līdzinājās pieredzes un nākotnes plāniem. Tas lielais gala rezultāts arī plānots ir tāds, ka organizācijas būs praktiski uzrakstījušas kādus projektu pieteikumus, tad, lai attiecīgi piesaistītu savām aktivitātēm finansējumu un naudu atnāktu tieši uz Liepāju, nevis varbūt paliktu kaut kur citur. Pilotprojekts norisināsies 3 mēnešus, pēc tam izvērtējot sasniegto pašvaldību pieļauj inkubatorā uzņemt vēl citas nevalstiskās organizācijas. Šim mērķim gan vairs netikšot tērēt pilsētas budžeta nauda, bet meklēts ārējais finansējums. Ines Ķestere, Justs Kurviņš, TV Kurzeme.